Re, viss ēters ir te! Orķestra Rīga Big Band programma Šodien uzspīdēs saule veltīta Latvijā maz zinām ASV komponista, aranžētāja un diriģenta Patrika Viljams daudzveidīgajai daļradē. Viņš rakstījis mūziku Hollywoodas filmām un televīzijas šoviem un izdevis vairākus mūzikas albumus. Bijis nominēts teju visām prestižākajām ASV balvām. Īpaši ir Viljams kā komponista devums tieši Big Bandu džeza mūzikas repertuārā. Ļoti krāsains aranžējumi, melodijas ļoti aizraujošas, bet man jau, protams, vairāk patīk tie Big Band aranžējumi. Nekurš kāds Big Bands var tā paņemt to repertuāru un nospēlēt. Nu, te es varu teikt tikai Rīgas pušiem vienkārši malači. Ja. Virtuozo un gana sarežģīto Big Bandam sarakstīto Viljams mūziku koncertā papildināja divu atšķirīgu un spilgtu džeza dziedātāju uzstāšanās. Evilenas Protektors un Cecilas Vernī izpildījumā izskanēja kompozīcijas Patrika Viljams aranžējumā. Šobrīd Portugālē dzīvojošā Vernī Latvijā jau mūzicējusi kopā ar Jelgavas Big Band, kā arī uzstājusies Saulkrastu džeza festivālā. Man patīk dziedāt ar Big Bandu, jo tas ir cits veids, kā strādāt. Kā žurnālisti jūs zināt, ka kādreiz jādara lieli darbi, citreiz mazāki. Uzstāšanās kopā ar Big Bandu ļauj man nedaudz vairāk izmantot savu balsi, tāpēc man tas patīk. Bet es negribētu atteikties ne no kā, man patīk šī kombinācija. Koncerta kopējā noskaņa klausītājs aizveda pagājušā gadsimta vidus ASV klasiskā džeza pasaulē. Viljams mūzikas pamatā ir melodija un virtuoza improvizācija. Tajā ieklausījās arī Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.